Re! Viss ēters ir te! Sarmītai Strautiņai interese par dabu un tajā notiekošiem procesiem radusies pamatskolas laikā savas bioloģijas skolotājas ietekmē. Mums bija ļoti laba bioloģijas skolotāja, varētu teikt, izcila personība. Un tā bija skolotāja, kur vienmēr paliek prātā to, ka viņa nekad nepacēla balsi, bet klasē bija ideāls klusums un kārtība. Pēc studijām viņa kopā ar savu bijušo klases biedreni un vēlāk arī studiju biedre Edīti Kaufmani nonāca Dobelē, tagadējā dārzkopības institūtā. Sarmīte vienmēr ir bijis tāds klusais ūdens. Viņa nekad uz āru nav censies parādīt sev, kaut gan viņa ļoti gudra meitene jau skolā bija, tāpat arī augstskolā ļoti labi viņai veicās. Bet viņa nekad nav censies kaut kādā veidā savu gudrību, savu veiksmi, savu padarīto izcelt. Bet viņas dari patiesībā ir ļoti lieli. Un šeit arī institūtā tātad mēs stāvam šobrīd brīnišķīgajā Ceriņu kolekcijā, kas ir viņas darbs, jo Ceriņi ir viņas atbildība no jau vairākus gadu desmitus. Ceriņi man atnāca paši papildus. Jo es te sāku strādāt, es vispirms man iedalīja oglāju selekciju, tas ir aveņu selekciju. Un tad mums te mainījās laika, mainījās priekšnieki, un tad vienkārši tie ceriņi palika bez pieskatītāju. Un kaut kā tā sanāca, ka tie ceriņi tika iedalīti man. Kad Sarmīte pirms 36 gadiem uzsāka darbu pie ceriņiem, Dobelē kuplojuši pārauguši krūmi. Rezultātā viņa pati sākusi nodarboties ar ceriņu pavairošanu un galu galā kopā ar kolēģiem radīja ceriņu dārzu tādu, kāds tas ir redzams pašlaik un priecē tūkstošiem apmeklētāju ik gadu. Pašlaik tur ir ap 270 šķirnes hibrīdi, mēs tā parasti sakam dažādības, jo tur ir gan tas mums visiem zināmais parastais ceriņš, kas pašlaik zied, bet tad ir arī vēlāk ziedošās sugas. Un tur arī ļoti interesants, kas tikko sāk ziedēt vai kuras vēl pēc kādas nedēļas uzziedēs. Un ir paši vēlākie, tie ir Amūrs, Japāns ceriņi, kas uzzied jūlijas sākumā. Sarmīte pēta un apraksta ceriņus, lai šķirnes varētu reģistrēt. Daudz laika aizņem arī darbs ar ogulājiem, āveņu un upeņu selekciju. Viņas vadībā izdevies reģistrēt vairākas šķirnes Latvijā un ārpus mūsu zemes. Kolēģi, kā Sarmītes vien no lielākiem plusiem, viņa spēja klausīties, nevis tikai runāt. Sarmīte ir viens no sirds gudrākajiem cilvēkiem, kādu man ir nācies sastapt. Ļoti dziļš vietas cilvēks, ļoti inteliģenta, gudra kolēģe, zinātniece, pētniece, kura ir plašas un dziļas zināšanas par visdažādākajām tēmām. Sarmīte institūtā strādā visu savu mūžu, savas profesijas izvēle viņa nenožēlo. Gandarījums droši vien ir tas, ka ir tā sajūta, ka tu esi noderīgs, ka cilvēkiem sagādā prieku, kaut vai tie paši ceriņi. Kad tu viņiem var palīdzēt ar padomu audzētājiem, jo mēs sniedzam arī konsultācijas. Brīvajā laikā Sarmīte ļoti labprāt atpūš savā mazdārziņā, tāpēc var teikt, ka viņas darbs ar augiem lielā mērā ir arī hobijs. Ulds Birziņš, Ronalds Brands, Latvijas.